Godātie skatītāji, studijā žurnālisti, Rīgas Stradiņu universitātes profesors, starptautisku mediju organizāciju dalībniece Anda Rožkalna. Sveicināti raidījumā. Labrīt. Un Anda, tava grāmata nu pat ir iznākusi, kam pieder Latvijas mediju. Neteiksim, ka nu pat, ja, bet varbūt nedaudz par šo grāmatu, kam pieder Latvijas mediju. Informācija liecina, ka šajā nedēļā viņai bija oficiāls izgājiens. Jā. Kāpēc sabiedrībai būtu jāzina, kam pieder Latvijas mediju? Vai tas vairāk domāts profesionāliem mediju zinātājiem? Kāpēc jāzina? Jāzina ir tāpēc, kāpēc vispār mēs kaut ko gribam zināt, jo faktiski mēs no medijiem virspusē redzam redaktoru, žurnālistus, viņu darbu, bet īstenībā īstais mugurkauls ir īpašnieki un viņu mērķi, viņu vēlmes, ko viņi vēlas darīt un to arī, tas arī pie mums nonāk. Un tieši tāpat, kā mēs droši vien gribam zināt, kas, kāds mums gaiss ir ārā vai cik mēs veselīgi dzīvojam, arī tā mediju vide ir tā, kas mūs var vai nu padarīt labākus, veselāks nekā, vai arī iespējams tā ir saindēta reizēm. Jā, Latvijas plasa saziņas līdzekļu attīstības prioritātes tās vairumā gadījumu sakrīt ar, teiksim, mediju īpašnieku stratēģiju? Nu, tieši tā. Tie mērķi, kas ir, un tas bija arī mans to es arī gribēju savā grāmatā, es negribēju tikai viņus visus saskaitīt, jo man tiešām ir visi vai izskaitļot, vai atšifrēt. Es gāju pie viņiem un ar viņiem sarunājos, kādi ir viņu mērķi, ko viņi vēlas, ko viņi saprot, kas ir kvalitatīvs mēdijs, kāda ir mediju pienākumi, kas ir redakcionālā neatkarība, visi šie svarīgie jautājumi. Un tad es uzzināju, ka mērķi ir diezgan pieticīgi. Pieticīgi, un es par to ļoti brīnījos. Lielākā daļa grib noturēties tirgū, gūt peļņu un neko daudz vairāk. Un tāpēc reizēm, nu, tie cilvēki ir dusmīgi uz medijiem, tad jūs nevarat sagaidīt to, ko cilvēki nemaz nav gribējuši. Viņi varbūt nemaz negrib uzlabot pasauli vai mainīt. Viņi grib nopelnīt kādu mazu naudiņu lielākoties. Kāda tev bija pašai pārsteiguma pētot, kam pieder Latvijas mediju? Vai tev iezīmējās arī, kas pilnīgi jauns, ko tu pat kā mediju, teiksim, zinātāji, pat priekš sevis atklāja, nē, tas nevar būt, jā, uj, bija kaut kas tāds? Nu, tur diezgan daudz pārsteigumi ir saistīti ar... Ir pozitīva pārsteiguma, piemēram, ar reģionālo presi saistīti, kur cilvēki tiešām cīnās un veido godīgu, atbildīgu mediju vidi. Un tas, cik lielām grūtībām viņi ir gājuši cauri, jo vietējā vara visu laiku gribējas piesavināties kontroli par viņiem, un kā tas ir bijis, piemēram, Tukuma, tur tādi mutuļi, kur vienas naktas laikā viena avīze beidz pastāvēt, un nākamā rītā iznāk tur jaunās Tukuma ziņas, un kā viņi ir dzīvojušies, bija tāda veida ļoti pozitīva pārsteiguma, un otra pārsteiguma grupa bija tā, cik daudz Latvijā pazīstami cilvēki, kas darbojas biznesā un politikā un finanšu jomā, ir bijuši mediju dibinātāji. Šī joma ir tik atraktīva, nevelti to sauc par tādu seksīgu biznesu, bet īstenībā tas noslēpums ir, ka mediju jomā ienākt ir ļoti viegli un lēti, un nav vajadzīgas milzīgas investīcijas, un mēs varam redzēt gan Rungaiņa kungu, gan daudzus citus pazīstamus kungus, kas ir bijuši nu, daļēji klāt pie daudz mediju veidošanas. Jā, tie bija, nu, bija daudz pārsteigumu, bet tur iekšā vēl vairāk ir. Bet mediju īpašnieku biznesa nodomu un plāni ir tad, kā tu teici, visai pieticīgi, tikai gūt peļņu un pa saturu jau neko, jā? Nē, tieši tam saturam ir jāgūst peļņu. Ka tas galvenais kritērijs lielā daļā no Latvijas mediju lielākā problēma, ka labs saturs ir tas, no kura nāk nauda. Un pārējais ir nesvarīgs, un tāpēc varbūt mēs reizēm esam dusmīgi un nesaprotam, jo mēs zinām, notiek vēl daudz kas cits, bet to mums nestāst pietiekoši kvalitatīvi. Tā kā jā, tas ambīcija līmenis, tas, ko vēlas, īstenībā ļoti bieži saistīts ar kaut kādām mirkļa interesēm, kaut kādiem sadarbības tādiem projektiņiem, kas ir gan biznesa jomās, citās, gan politikā, un
vēl tas, ka mums ir ārkārtīgi mazas mediju organizācijas. Tur ir daži cilvēki kopumā, un tur ir tabula ar 23 cilvēkiem, kas faktiski nosaka visu mediju to garu un miesu Latvijā. Tie ir politiķi pārsvarā, kas nosaka? Nē, tie ir mediju īpašnieki, kuriem ir piedara lielākā daļa mediju. Mēs to nezinām, nu, viņi ir sazaroti, teiksim, vairāk radio kanāli, teiksim, televīzijas kanāli bijuši un tā tālāk. Bet patiesībā tā ir tāda, tas ir tāds radinieku un mazu draugu grupu biznesa. Un viņiem ir sarežģīti arī veidot tādus lielus mērķus, tāpēc, ka ir ārkārtīga sadrumstalotība. Un biznes ir mazefektīvs. Nu, iedomājieties, ka 2-3 cilvēku firmas nu, visu grib piedāvāt. Un vienkārši to nespēj. Un ārkārtīgi sīva konkurence. Un tāpēc ir tie peļņas mērķi visu laiku ir dominējošie. Vai tie, kam pieder Latvijas mēdī, tas, ko tu esi apskatījusi, vai viņi ir saistīti arī ar tiem īstermiņa teiksim, laikrakstu vai mazu teiksim, izdevumu projektiem? Jā, tie protams. Paši, kas uz vēlēšanām, teiksim, izdod pēkšņi avīzes, iznāk pēkšņi žurnālu uz pirms jā, vēlēšanām. Jā, protams. Tie paši? Nu, gan tie paši, gan citi, jo tiešām katru dienu mums rodas jauna mediju un jauna mediju īpašnieki, bet, protams, tas ir viena no tām domām, ka ātri izdomāt kādā veidā, kuru piesaistīt naudu, kaut ko radīt, pēc tam to aizmirst klusiņām. Un kā tu vērtēji mediju iespēju, kā tu vērtēji, teiksim, valsts iespēju regulēt šo visu mediju būšanu? Mm-hmm. Vai tas nenotiek zināmā mērā arī tādā nu, brīvā radošā atmosfērā pēdiņās, protams, radoši? Brīvā radošā atmosfēra ir ļoti bagātinoša, ja tiešām nav nu, tādi... Tie ierobežojušie apstākļi, kas ir Latvijā, ka ir maza valsts, visi savstarpēji saistīti, sadalīta auditorija un brīvais tirgus diemžēl nespēja regulēt tādā pakāpē, kā reizēm mēs esam ticējuši, ka brīvais tirgus viss noregulēs un mums būs arvien kvalitatīvāka mediji tieši otrādi. Mediji veido sadarbības projektus, gan slēptus, gan atklātus un strādā kādu savu finanšu devēju interesēs un līdz ar to, teiksim, protams, tāpat kā citās valstīs šī regulācija ir vajadzīga, Latvijā ir ļoti vāja regulēta mediju, bet es būtu ļoti uzmanīga sakot, ka ir nepieciešama stingra kontrole, bet drīzāk ir vajadzīga tāda ilgtermiņa mediju politika, mēs pasakam, jā, mums jāatbalsta, piemēram, godīgi un atbildīgi reģionālie laikraksti, ja, jo viņus visu laiku grib izstumt apmaksātie pašvaldību izdevumi. Ja, tā tad tas ir mazliet sarežģītāk, nevis vienkārši likt kaut ko darīt. Bet kas ir tas svarīgākais, ka mēs joprojām reizēm domājam, ka tie, kas bijuši vēsturiski ietekmīgi, ka tie joprojām ir ietekmīgi. Diemžēl tā negodīgā darbība, nekvalitatīva, arī žurnālistikas degradācija daļā mēdī ir novedusi viņus pie tā, ka viņi paši tikai šobrīd domā, ka viņi ir ietekmīgi, jo auditorija ir aizgājusi projām. Kā tu vērtē tiešām tos pašvaldību reģionālos vietējos pašvaldību izdevumus, kas parasti nu, tā kā vairāk šī saruna par to sāsinās pirms vēlēšanām? Īstenībā vai tā būtu slikta lieta, ja pašvaldība, ja ņemam vērā Tallinas pieredzi, kur ir bezmaksas izdevums un esot, ka tur cilvēks var dabūt visu svarīgo informāciju, kas notiek, piemēram, pilsētā vai konkrētajā pašvaldībā. It kā laba lieta, bet kas tur ir tāds aizdomīgs? Nē, nu, patiesībā neviens mēdījis vai neviens īpašnieks pats par sevi nav ne labs, ne slikts, tas ir cieniems status. Saistībā jautājums, ko dara un kā vārdā, un to, par to es arī rakstu. Par pašvaldību izdevumiem ir jābūt uztrauktiem visu laiku, ne tikai pirms vēlēšanām, jo tātad šie izdevumi, kam pēc likuma ir tiešām jāinformē un nav nekāda problēma, tieši ļoti labi, ka jebkurš uzzina, kādi pulciņi ir kultūras namā, kad notiks tirdziņš, visus lēmumu, teiksim, protokolus var izlasīt, un tas ir ļoti labi.
Problēma ir tā, ka par pašu nodokļu maksātāju naudu cilvēkiem pūderē smadzenes un jūs atverat jebkuru, un tur ir piecās bildēs, 17 pasākumos ir vadošās amatpersonas, un vēl, teiksim, cita veida dažādas komplementāras intervijas, kas vienkārši sagroza, un cilvēkiem nav šī pilnvērtīgā informācija. Visā šajā mediju būšanā, ko var cilvēki vērtēt arī paši jau pēc rakstiem spriežot un pēc publikācijām, var vērtēt dažādi, tomēr daudz ļoti viennozīmīgi vērtē ziņu aģentūru darbu, jo uzskat, ka ziņu aģentūras tās nu ir tās, kas ir absolūti objektīvs, kurām var pilnībā, teiksim, uzticēties un no tā atvasināt savu skatījumu uz lietām. Tas ir samērā pamatoti, jo nu, tātad šo aģentūru biznesis ir piedāvāt bez jebkāda vērtēja maksimāli ātri daudz informāciju. Mums Latvijā tātad ir divas BNS un Leta. BNS pieder Alma Mediju, tātad, kas ietilpst Zviedrijas Bonnier grupu, bet nu, Somijā konkrētais uzņēmums bāzēs. Un tas tiešām ir ar tādām senām tradīcijām par atbildīgu, neatkarīgu, faktiski arī analītisku žurnālistiku aizstāv vēlas ne tikai ziņot, bet arī skaidrot notikumus. Savukārt Leta arī ir ļoti cienījama ziņu aģentūra, piedara trim privātu personām. Un tas, kas man arī pārsteidz, ka viens no nu, vadītājiem man stāstīja intervijā, ka viņš tātad Barkāna kungs patiesībā īstenībā nemaz nevēlas veidot mediju, viņš vēlas piedāvāt dažādus servisus, informācijas apkopojumus un veidot biznesu servisu bāzes, lai gan, protams, cenšas nu, to informāciju dot kvalitatīvu. Lai kam nepiederētu Latvijas medijas, vai tomēr šie īpašnieki respektē Latvijas, teiksim, likumdošanas, Latvijas mediju prioritātes, likumību. Kāds ir tavs skatījums? Jā, likumus respektē, bet mēs zinām, ka ir likuma burts un likuma gars. Un ar to ir dažādi. Un es negribu teikt, lai gan mēs te kritiski runājam, es negribu teikt, ka ir tikai problēmas. Ir ļoti daudz mediju, kas cenšas teiksim, to uzdevumu, kāpēc vispār mediju ir vajadzīgi izpildīt, dot maksimāli patiesu informāciju, lai cilvēki varētu saprast, kas notiek. Bet, diemžēl, viņiem ir ļoti grūti strādāt, jo ir tie, kas ar dažādu slēptas naudas palīdzību dominē vai inficē tirgu ar negodīgu darbību. Un, nu jā, tā ir tā vide, kur mēs esam. Jā, grāmata ir uzrakstīta 351. lapusē, ir interesanti un saistoši lasāmvielu, kur varētu tā papētot arī kāds rakstnieks rakstīt zinām aizraujošu kriminālu romānu, tas tā idejai, bet domāju, ka laiks plūst, laiks mainās, nāk citas pārmaiņas, jau varbūt ir šis laiks iezīmējies ar ko citu, iepriekš tam, kā tika pielikts punkts šai grāmatai, būs tieši jauna. Tieši tā ir iesākts jauns pētījums, jo šis viens no dzinēja spēkiem bija tas, ka pašlaik notiek milzīgas pārmaiņas, faktiski nav neviens mediju sektors, kuras nav izmainījies nozīmīgi, un ir daudz jauna mediju īpašnieku, un es arī pati grāmatas pēcvārdā rakstu nākamajā grāmatā. Pilnīgi citi varoņi, jo vecie ir aizdejoši, un pilnīgi cits skats uz mediju darbu. Jā, un mums tam visam jāsako līdz, un jāsaka arī ar tavu palīdzību, ar tavu ieskatu un tavu pētījumu, mēs varēsim redzīgāk saskatīt, kam mums uzticēties, kā mums vērtēt vienu vai otru publikāciju. Tieši tā. Paldies par sarunu. Paldies.